Labrīt, sestdien, mēs turpinām apskatīt apustuļu darbus 18. Nodaļu šodien no 7. Panta. Nu, tur viens aizgājis, viņš apmetās pie kā dievbijīga vārdā Titīs, justs, kur māja atradās blakus sinagogai. Sinagogas priekšnieks Krips un viss viņa nams kļūt ticīgi. Arī daudzi korintieši viņa dzirdējuši kļūt ticīgi un tika kristīti. Bet kungs naktī Pāvilim parādībā sacīja nebīsties, runā un niklusē, jo es esmu ar tevi. Neviens netiks klāt, lai nodarītu tev ļauni, jo man šajā pilsētā ir daudz ļauža. Cik brīnišķīgi Pāvils turpina savu darbību. Viņš palika pie dievbijīgiem cilvēkiem un pats sinagogas priekšnieks un viss viņa nams kļūt ticīgi. Arī daudz korintieši kļūt ticīgi un tika kristīt. Un Dievs tad tik brīnišķīgā veidā mierināja Pāvilu un teica, nebīsties, runā un neklusē, jo es esmu ar tevi. Neviens netiks klāt, lai nodarītu tev ļaunu, jo man šajā pilsētā ir daudz ļaužu. Dievs zina tieši, kas un kad mums ir vajadzīgi dzirdēt viņa balss, mudinājumu, mierinājumu, drošinājumu. Tas var nākt parādībā kā Pāvilim, tas var nākt caur kādu cilvēku. Visbiežāk tas nākt caur viņa vārdu. Man kādreiz cilvēki ir teikuši, o, Dievs nekad manim nerunā. Un es viņiem jautāju, vai tu kādreiz lasi viņa vārdu? Viņi saka, jā. Un saka, nu, ja tu lasi Dievu vārdu, tad Dievs ar tevi runā. Galvenais veids, kā viņš runā, ir caur viņa vārdu. Ir īpašas reizes, ka viņš jau parādās sapnī vai parādībā vai kaut kādā veidā mēs dzirdam viņu balsi, es to esmu piedzīvojis dažkārt savā dzīvē. Bet Dievs tā nedarbojas ar visiem cilvēkiem. Bet visi cilvēki var dzirdēt viņu balsi, lasot viņu vārdu. Tas ir galvenais veids, kā Dievs runā. Tā kā būsim skaidri par to. Bet arī sapratīsim, ka šajā tekstā tik brīnišķīgi mums arī tiek atgādināts, ka Dievs zina un redz visas lietas. Viņš saka Pāvilim, nebīsties, man ir daudz ļaudžu šī pilsētā. Es esmu ar tevi. Nekas ļauns tev nenotiks, neviens tev pāri nevarēs darīt, jo es esmu ar tevi. Šie vārdi, es esmu ar tevi, ir apsolījums arī katram no mums, lai tas mūs iepriecina un mierina šajā dienā. Dargais un mīļais Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev, ka Tu esi ar mums. Un ka nav neviens mirklis, ka mēs būtu viens, ka mēs būtu bez Tevis. Tu mūs mīli ar mūžīgu mīlestību, par to esam Tev tik ļoti pateicīgi. Paldies par Tavu žēlistību, kas ir rīts, ir jauna. Paldies par šo jauno dienu. Izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu. Un mēs lūdzam, Kungs, palīdz mums šajā dienā staigāt ar Tevi. Mēs lūdzam, ņem mūs pie rokas un vadi šodien un vienmēr. Palīdz mums, Kungs, nebaidīties. Palīdz mums būt drošiem. Pateicamies par katru, kas nāk pie ticības. Un mēs lūdzam, Kungs, lai tā būtu daudz šodien. Lai šodien daudz atgrieztos pie Tevis. Mīļais Debes Tēvs. Mēs aizlūdzām par zemi, kurā dzīvojam un pateicamies un lūdzam par mūsu vadītājiem, lai viņi būtu godīgi un taisni. Mēs redzam, ka pasaule ātrāk un ātrāk aizslīd prom no Tevis, atkrīt no Tevis. Mēs lūdzam, Kungs, atgriez sirds pie sevis. Mīļais Debes Tēvs, lūdzam, lai būtu miers, kur ir nemieri. Mēs lūdzam, Kungs, pēc Tava žēlistības, kur ir bēdas un bailes. Es aizlūdzu par katru klausītāju. Es zinu, ka daudzi ir slimi šajā brīdī. Kungs, izliet savu roku, izstiep savu roku, dziedini, mierini, stiprini un palīdz. Mēs visi nododam Tev, mēs aizlūdzam par mūsu slimājiem, mēs aizlūdzam par bēdīgiem un nabagiem un vientuļiem. Mēs aizlūdzam, Kungs, par Taviem kalpiem, kas šajā laikā gatavojās uz Ziemassvētkiem, stiprini, atjauno spēkus un palīdz katram, kas sludina Tavu vārdu, darīt to mīlestībā un patiesībā. Tā mēs visi nododam Tev un tagad kopā lūdzam mūsu, Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.
Tā, mīļa draugi, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Dieva palīgi, ceru, ka tas būs rītdienas pirmās adventas svētdienā Dievkalpojumā.